Kāda ir īsti Dobeles novada domes opozīcijā esošo deputātu motivācija pilnībā nodot savus vēlētājus, savus atbalstītājus un savus solījumus, lai ņemtu naudu un ņemtu kukuļus, reāli ļaujot zaizemniekiem par spīti mazākumam palikt pie vadības? Kāda ir šī motivācija? Un šeit ir faktiski divas grupas. No vienas puses šeit ir Nacionāla apvienība un vienotība, un no otras puses ir Latvijas reģiona apvienība. Saistībā ar Nacionālo apvienību un vienotību atbilde ir gaužām vienkārša. Viņi vienkārši ir sliņķi un gulētāji. Tas jau skaidri iezīmējās pirms pēdējām vēlēšanām. Ja jūs internetā meklēsiet kaut kādus ziņojumus par aktivitātēm no vienotības vai no Nacionālās apvienības 19. Gadā vai 18. Gadā, jūs diez vai kaut ko atradīsiet, un arī 20. Gadā ar rezultātiem būs čābīgi. Jā, viņi pirms vēlēšanām pamodās un taisīja kampaņas, to nevar noliekt, bet to sasaukuma laiku, kuru viņi pildīja pirms vēlēšanām, viņi pārsvarā pavadīja guļot un vienkārši apātiski balsojot, praktiski vienmēr tā kā zaizemnieki balsoja. Viņi nav pieraduši strādāt un attiecīgi viņiem arī nav problēma turpināt sēdēt opozīcijā un gulēt. Gaigalim galu galā ar savu komandu arī klājās grūti ar lēmumu pieņemšanu, klājās grūti un daudzas ZZS struktūras samērā ilgi saglabājās, viņam īsti nebija plāna vai idejas, ko darīt un kā veikt reformas. Un šāda uzvedība ir pilnībā loģiska, jo ja tu visu laiku iepriekš esi gulējis un slaisties, tad protams, ka tev nav idejas, ko darīt. Tu arī varbūt nemaz neesi radis normāli strādāt un būt normāli politiski aktīvam. Tas ir tikai un vienīgi loģiski, ja viņi, protams, iepriekš būtu asi kritizējuši kaut kādas korupcijas schēmas un neizdarības, tad jau no paša sākuma zaizemnieki visticamāk nebūtu tik daudz kaitnieciskas lietas īstenojuši, jo vienkārši viņi būtu saskārušies ar asu publisku kritiku. Bet viņi gulēja, Nacionāla apvienība un vienotība bija tādā dziļā ziemas miegā, kurš gāja vairākus gadus no vietas, un attiecīgi viņi arī tā īsti pēc vēlēšanām tiekot pie šprits, nevarēja nekādas reformas īstenot, jo vienkārši nebija jau īsti idejas, ko darīt. Bet tagad pievērsīsimies otrajai grupai, kura varbūt uz pirmā acu skatiena nav tik izskaidrojoša un tik pašsaprotama kā Nacionāla apvienība un vienotība. Un šeit ir, protams, runa par Latvijas reģionu apvienību. Šis ir jauns spēks, kurš Dobeles novadā it kā līdz šim nav bijis, un šim spēkam tomēr būtu pamats censties sevi kaut kā etablēt, censties sevi kaut kā pierādīt, jo nu, viņiem ir paveicies, viņi kā jauni ir tikuši iekšā, bet tas viņu uzvaras gājiens varētu samērā ātri arī beigties, ja viņi jau tik ātri nodot savus vēlētājus, kuriem viņi daudz ko solīja, un tagad faktiski apātiski sēž opozīcijā un ir pat par slinku un nespējīgu, lai iesniegtu neusticības balsojumu Gorski. No sākuma vajag uzmest aci uz Latvijas reģionu apvienības kandidātu sarakstu priekš Dobeles novada šī gada pašvaldības vēlēšanām. Kāds viņš izskatījās? Un šeit mēs pirmkārt redzam virkni cilvēku, kuri ir jau saistīti ar varas struktūrām. Tātad, piemēram, mēs redzam kādu Sandru, kura strādā Tervetes novadas domē. Ja, viņa tur ir ekonomista un arī Bukaišu pagasta pārvaldes vadītāja. Tātad nevarētu teikt, ka Latvijas reģiona apvienības komanda nebūtu bijusi etablēta.
Arī skatoties tālāk, tā sarakstā mēs redzam sākumskolas vadītāju, ja, kura nu, faktiski ir direktori Dobeles sākumskolā. Tad mēs vēl redzam kādas citas speciālās pamatskolas direktoru. Un nu, tas iespējas rodas, protams, tāds, ka ir arī šeit sarakstā viennozīmīgi dažādi cilvēki, kuri ir jau strādājuši zem zaizemnieku vadītās novada pārvaldes. Tās bija gan trīs novada pārvaldes, bet tas neko nemaina, gan Tērbi, te gan Auce arī zaizemnieku pie vadības. Tātad viņi nav tādi pavisam jauni pienāce, bet šie cilvēki, kurus es uzskaitīju, nav saraksta pirmajās vietās. Saraksta pirmajā vietā ir Viesturs Reinfelds, un saraksta trešajā vietā ir Kaspars Elārds. Pa Kasparu Elārdu ir jau bijis sižets saistībā ar Cold Barbell. Viņš ir saistīts ar Viktoru Aihmeņa slepkavību, un viņš mīl arī ietusēt ar sadistiskā terorisma atbalstītāju grupiņu Cold Barbell. Bet viena būtiska līdz šim nepieminēta nozīmīga persona šai Latvijas reģionu apvienības sarakstā ir atrodama saraksta pirmajā vietā, proti Viesturs Reinfelds. Viņš ir lauku atbalsta dienesta Zemgales reģionālās lauksaimniecības pārvaldes vadītājs. Tas ir samērā ietekmīgs amats. Un saistībā ar Kasparu Elārdu tā lieta ir samērā skaidra. Ja? Viss tas viņa uzņēmums Latvija Packing ir būvēts pa lielai daļai caur Aihmeņu naudu. Viņš atrodas uz Aihmeņu zemes, Aihmeņu telpās un viss tas uzņēmums. Visa tā Kaspara Elārda valdes priekšādātāja būkšana, viņa vienkārši neeksistētu, ja Aihmeņu tur nebūtu pumpējuši naudu iekšana. Tāpēc viņš arī liels Viktora Aihmeņu fans un arī ļoti atbalsta tiesu uzpirkšanu, visādas korupcijas schēmas un aktīvi iestājas par to, ka Aihmeņus nevajadzētu sodīt un ka tiesa ir super godīga un ja Viktoriem Aihmeņiem un visādiem tur vēl viņa dēliem nesanāks nonākt cietumā, tad tā būs ļoti godīga un tiesīga tiesa un vispār, kur vēl Latvija labāka varētu būt ar tādu tiesāšanas procesu. Tā ir Kaspara Elārda nostāja. Bet Viesturs Reinfelds faktiski arī ir bērna slepkavības atbalstītājs, jo lauku atbalsta dienests nu reiz ir saistīts ar zemnieku saimniecībām. Un šī Aihmeņa slepkavība notika viņa zemnieku saimniecībā Auru Grauds, kur būtiski blakus arī atrodas tas Latvija Packing. Un šai vietā varbūt vajag ieskatīties Latvijas lauku atbalsta dienesta mājaslapā. Un tur mēs redzam, ka šis dienests uzrauga normatīvo aktu ievērošanu lauksaimniecības jomā. Un viņi arī lemj par to, kam piešķirt atbalstu, kam nē, kam dos finansējumu, kam nē. Un faktiski, ja zemnieku saimniecībā masīvi lielā daudzumā tiek pārkāpti darba drošības noteikumi, tad tiek pārkāptas, kā lai saka, likuma normas un normatīvie akti. Un iestādei, kurai ir jāuzrauga normatīvo aktu ievērošana lauksaimniecības jomā, varbūt nevajadzētu būt pilnīgi pie kājas, ka masveidīgi tiek pārkāpti darba drošības noteikumi. Un kopš bērna slepkavības nav iznākusi nemazākā informācijas kripatiņa publiskajā telpā par to, ka saistībā ar darba drošību Aihmeņu zemnieku saimniecībā būtu kaut kas mainījies. Jo viņi jau ir uz brīvas kājas, viņiem nekāds sots līdz šim nav bijis jāmaksā. Kāpēc, lai viņi vispār kaut ko mainītu? Viņi vienkārši kruķi tālāk kā līdz šim.
Ja viņi būtu kaut ko mainījuši, tad viņi tomēr, lai cik ne cik saglabātu savu reputāciju, būtu par to publiski paziņojuši. Sevišķi ņemot vērā to, ka tieši Viktors Aišmans no Zaizemniekiem ilgus gadus bija saraksta topā. Viņš nebija pirmajā vietā, viņš reizēm bija otrajā, reizēm trešajā vietā. Bet nu, viņš bija saraksta augšā, un viņš bija viens no tiem stiprajiem argumentiem, kāpēc balsot pa Zaļo un Zemnieku savienību. Un, nu, būtu loģiski bijis, ja tiešām darba drošības deficīti būtu reāli tikuši sakārtot, ka būtu bijusi, kā lai saka, kāda publiska ziņa, kāda publiska vēsts, ka viņš tiešām atzīst, ka viņš darīs kaut ko nepareizi, un ka viņš ir labojies, ja, ka viņš ir novērts tādus un šādus, kā lai saka, darba drošības pārkāpumus, un varbūt viņš pat varētu kādu pamācību dot citiem un teikt, jā, par šito es neaizdomājos, varbūt daudz citi zemnieki arī par šito darba drošības punktu neaizdomājas, un to vajag tomēr novērst un sakārtot. Viņš būtu varējis reāli ar tādu smagu kursa izmaiņu, kā lai saka, likt labu pretpiemēru pret to masīvo darba drošības pārkāpumu praksi, kura līdz šim ilgstoši iezīmē viņu. Bet viņš to nedarīja. Viktors Aišmans to nedarīja. Un arī viņam pietuvinātie cilvēki, kuri tur vada to visu zemnieku saimniecību, nedarīja to. Kas skaidri liecina par to, ka ir bijusi darba drošības pārkāpumu praksa ilgu gadu garumā, kura nav apstājusies, bet gan tiek stabili turpināta, un Zaizemnieki to pilnībā atbalsta. Bet vienlaikus arī Latvijas reģionu apvienība. Jo tāds Viesturs Reinfelds, kurš tieši ir nu, vairāk ar tām zemnieku saimniecībām un lauksaimniecību saistīts cilvēks, būtu tieši bijis tāds ļoti spilgts un pārliecinošs kritiķis Viktoru Aišmaņu neizdarībai un sliktajai saimniekošanai. Bet to viņš nedarīja. Viņš savā funkcijā, kā nu, tomēr vadošs cilvēks Zemgales reģionā, būtu varējis arī pārtraukt Aišmaņiem pumpēt iekšā naudu. Un teikt, ej, ja jūs te tagad pilnīgi tavus pofigi saimniekojat, ja jums darba drošība ir pilnīgi pie kājas, nu tad finansējums jums netiks piešķirts, tad būs atteikums. Tā viņš būtu varējis darīt, un viņš to būtu varējis izcelt savus vēlēšanu kampaņas laikā. Un varbūt tad arī Latvijas reģiona apvienība būtu sasniegusi labākus panākumus, bet tā nenotika. Tāpēc, jo viņi tur visi sēž vienā laivā. Galu galā Latvijas reģiona apvienībai pēc tiec būtības nav iebildumi pret ZZS. Viņi tik tiešām citos Latvijas novados pat ir kopīgi startējuši ar ZZS no kopīgas sarakstas. Tāds spilgts piemērs ir, protams, Smiltenes novads. Un, nu, tas arī izskaidro, kāpēc Latvijas reģiona apvienība ielaižas uz šo mazākuma valdību. Kaut arī viņi varētu šo valdību it kā gāst, kaut arī viņi varētu izteikt neusticības balsojumu, viņi to nedara. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka viņi atbalsta bērnu slepkavošanas kursu. Kaspars Elārds to ļoti stabili atbalsta, bet arī pašā augšā, Reinfelda kungs ir šāda kursa atbalstītājs, nepārprotam, jo ja viņš tāds nebūtu, tad viņš šo būtu tomēr būtiski kritizējis, ko viņš gan nav darījis. Kopsavilkumā nāks atzīt, ka ja ir jau no sākuma motivācija iet kopēju ceļu, tad, protams, pa kādu naudiņu jauties uzpirties, paņemt to kukulu, nav nekas pārāk traģisks, bet man ir vienkārši loģisks tālākais solis. Un redzot arī, ka nu, Nacionālajai apvienībai un vienotībai
Faktiski visi pie kā es, viņi vienkārši apātiski to naudiņu paņem un sēž un brīnas par notiekošo, neko nedarot. Arī Latvijas reģiona apvienībai rodas motivācija, sakot šim piemēram, vienkārši skriet līdzi baram un kļūt par opozīciju, kas faktiski guļ un slinko. Tas arī ir tas izskaidrojums, kāpēc tieši no LRA rindām līdz šim nav bijis neviens neusticības balsojuma iesniegums pret Ivaru Gorski. Un kāpēc viņi ir samērā apmierināti ar lietām tā, kā viņas notiek Dobeles novadā. Paldies, ka skatījāties!